Re! Viss ēters ir te! Šovakar, konkurējot ar vēl 17 dziesmām, grupa Citi zēni uzstājas konkursu pirmajā kārtā. Komentējot gatavošanos konkursam, Latvijas delegācijas vadītājs atzīst, ka Latvija esot līdzīgās pozīcijās ar citiem konkursantiem, jo visiem Turīnā esot nācies saskarties ar tehniskām problēmām. Skaidrs, ka pirotehnika, dažādi specefekti, lieli scenogrāfiski elementi Latvijas delegācijai nav, jo mēs to nevaram atļauties. Protams, mēs nevaram sacensties ar lielu valstu budžetu, bet tas galvenais tehniskais nodrošinājums, ko viņi gribēja, ko viņi bija cerējuši, ka tas nostrādās par labu šī gada Eirovīzijas skatuvei, diemžēl visus ir iegāzis, visus ir nokaitinājis, bet nu, ar to ir jāsadzīvo un mēs darām, ko varam, lai izskatītos maksimāli labāk. Saistībā ar tehniskām nepilnībām no konkursa rīkotāja puses pēdējā brīdī bija jāmaina sākotnēji izstrādātais priekšnesuma kadrējums un gaismas partitūra. Bet, neskatoties uz visām nebūšanām, kopējais noskaņojums Latvijas delegācijā esot labs. Puiši ir ļoti enerģiski ne tikai uz skatuves, bet arī aizkadrā un aizkulisēs. Līdz ar to tas dzīves prieks, prieka elements, lai arī ir bijuši daudz nebūšanas, nav pazudis un tas ir pats galvenais. Priecē arī tas, ka ārzemes žurnālisti citu zēnus ir pamanījuši. Grib ar viņiem runāt un filmēt viņus. Žurnālistu vēlme runāt ar mūsu puišiem ir izteikti liela. Puiši, nemelojot, ir snieguši vairākus simtus interviju, kas, protams, nekad iepriekš tā nav bijis. Šogad Eirovīzijas dziesmu konkursā lielākās iespējas uzvarēt ir kara plosītās Ukrainas pārstāvjiem, prognozē azartspēļu portāli BetSafe Bookmaker. Ceturtdien norisināsies otrais pusfināls, bet sestdien, 14. maijā, gaidāms konkursa fināls. Līga Gaigala, Evalds Dukuls, Jānis Verdens, Latvijas televīzija.